Esiet sveicināti, floorbola draugi! Otro pēcpusdienu pēc kārtas pieslēdzamies Kocēnu sporta namam, kur tiek aizvadītas LV floorbola līgas regulārās sezonas spēles. Arī Kristaps Ošervits, kuri tātad arī nevar palīdzēt šajā izbraukumā uz Vidzemes pusi komandai. Un, protams, vēl joprojām no savainojuma turpina atgūties viens no līderiem Ralfs Polis, bet tikmēr Rubena neatliek visu uz trešo periodu, kā vakardienas spēlē, lai gūtu vārtus. Nospēlēt tikai 1 minūte un 52 sekundes, kad mača rezultāts tiek atklāts un vārtus gūst neviens cits kā aizsargs. Tālējošas analīzes, kura komanda tad būs. Labākā, kura kritīs varbūt ārā, bet tikmēr savu tradicionālo žestu var demonstrēt Matīs Celms. Saņems piespēli no aizvārtas. Matīs no tūs distances gūst vārtus un Kocēnu Rubenu dubulto pārsvaru uz rezultātu tablo. Panākot divi pret Dikmans Siliņš Brīvuls ar trim nomināliem un vēl Juris Zilberts ar četriem nomināliem aizsargiem spēlē Kocēnu Rubenu skaitlisko vairākumu. Nu, tas arī tāds ļoti interesants moments. Tikai vienu uzbrucēju Dūmiņu. Jau gan ir vietnējumi pamainīti. Un tagad tieši tā arī ir, kad spēlē četri nominālie uzbrucēji. Nu, joprojām Rubena ar bumbu spēlēja skaitliskajā mazākumā. Tagad Antāns to iegūst savai komandai blīzka uz vārtu priekšu. Un Sandis Lēvalds īstajā laikā, īstajā vietā met bumbu vārtos. Un liepainieki vienus vārtus atspēlē, realizējot skaitlisko vairākumu. Dabū bumbu vārtos Rubena. Ļoti iespējams, ka Toms Petersons jau būtu dabūjis bumbu vārtos. Varbūt bumba neieš Kristu vārtos. Un tad drošības pēc Pēters Gailis ir tas, kas, kuram es domāju, ka tiks ieskaitīts vārtos. Zemels 2-2 pārējais. Zemels skaisti apspēlē Einiņu un ar nuisnēto pusi nepārspēja Venskus, bet pēc tam otrajā vilnī Andris Jēkabsons ar nuisnēto pusi gūsta vārtus un Venskuma statistika vēl vairāk tiek pabojāta. Vidēji spēlē ielaiž viņš 4,4 vārtus tablo. Līdz ar to arī ar cipariņiem turnīra tabulā. Zemels. Metiens un Dāvis Zemels gūst arī vārtus. Vai būs dubultā jubilēja šodien Dāvim. 200 punktu jau dabūja, tagad arī 99 gūtie vārti. Tagad Zemelim laba pozīcija, un Dāvis met, bet metiens uz vārtiem nenonāk. Nu, ātri gan Maņai kādu gūst bumbu, izspēle Matisona metiens. Iegūt, kamēr bumbiņa laukuma stūrī neizdodas viesiem aizskait pretuzbrukumā un pamatīgs pārsvars ir laukuma saimniekiem. Turklāt vēl liepainieki trietā izdomā uzspēlēt un par to tiek sodīti ar Ritvara Bērziņa netveramu metienu un 6-1. Tagad 3-2 pārējie viesiem. Bet pazaudē bumbu blīska un sanāk 3-2 jau uz pretējo pusi. Kalniņš atvaira Bērziņa metienu. Bet nu skaidrs, ka pašlaik rezultāts ir tāds, ka te Bērziņš viens uz viens ar Kalniņu aizmet garām vārtiem. Tikai punkts mazāk Larbo kluba sāca kapteinim Deividam Osītim, kuram ir 11 punkti. Un tad ar 7 punktiem seko Sandis Lēvalds un Patriks Blīska, divi liepainieki. Bet, nu, kamēr es par to, tikmēr es Liepājas vārtsargam, nu, neskaitot, protams, pēcspēles metienu sērijas, kurās ir piedalījusies gan Rubena, gan Kurša, bet spēles gaitā šis ir pirmais soda metiens abām komandām. Nu, vakar Kalniņš tika galā ar visiem valmieriešu mēģinājumiem, tagad viņš pret Juris Zilbertu. Skaisti Juris ar nosnērto pusi raida bumbiņu vārtos un panāk 7-1 savas komandas labā.
Vēl viens brīvuļu metiens, šoreiz jau Kalniņš lieliski darbojās vārtos. Šo sezonu katrā otrajā spēlē nopelna pa punktiņiem par rezultīvai piespēlē. Nu, ja tā tad šodien jāpaliek uz nulītes. Pagājām vēl tas sezonas sākums nav īsti izdevies komandas kapteinim, bet Kalniņš rāda lieliskus atvairījumus. Tie, ka sauks Kalniņšu malā, spēlēs piecetā kurši. Leivalds saglabā bumbu. Rīskanta piespēle un Matīs Celms viens ir pusa laukumā un meta bumbu vārtos 8-1, kurši šodien tiek grauti. Uz balo sniegumu cēs Lekriņs. Tur divās spēlēs vidēji nepilni 500 skatītāji bijuši klātienē, bet te Ārtis Matīs Fogels iemet 9. Vārtus kocēnu Rubenai. Dāvim Zemelim vēl viens punktiņš, bet tie nav 100 vārti, tā ir vēl viena piespēle. Un Ārtis Matīs Fogels palielina pārsvaru līdz. Nepainieki vēl grib kaut ko izdarīt, bet vairs nav laika. Un šis Matīs Celma metiens jau pēc spēles beigu sirēnas. 9-1, kocēnu Rubena ir pirmā, kura tā pa īstam ierāda vietu līgas jaunpienācējiem šajā sezonā.